Re, viss ēters ir te! Rail Baltica ir vērienīgākais infrastruktūras projekts, kas tiek īstenots Baltijas valstīs, un šodien tam simboliski nozīmīgs mirklis. Topošās Rail Baltica stacijas lidostā Rīga pamatos iemūrēs laika kapsulu ar vēstījumu nākotnē. Lai vairāk uzzinātu par projektu līdzinājo progresu un plāniem nākamajam gadam, uz sarunu esmu aicinājuši uzņēmuma Eiropas dzelzceļa līnijas valdes priekšsēdētāju Kasparu Vingri. Labrīt! Labrīt! Vingri kungs, jā, tātad tā pamanāmākā droši vien iezīme saistībā ar Rail Baltica galvaspilsētas centrā ir sastrēgumi. un šie lielie būvdarbi lielajos pārvados. Kā šobrīd notiek būvdarbi? Vai viss ir pēc plāna? Jā, šobrīd pēc plāna notiek būvdarbi gan šajā Rīgas centra posmā, kur mēs par spīti sniegam un par spīti sastrēgumiem turpinām darbu. Un šī ir tā redzamākā un interesantākā darba daļa gan šobrīd Rīgas centrā, kur mēs redzam, ka tiek būvēti pārvadi, nu pat kā mēs uzstādījām un pirmās sijas pārvadam virs Lāčplēša ielas, kas arī ir simboliskas pasākums, jo tas ir pirmais dzelzceļa pārvads vispār Baltijā, nevis auto pārvads vai tunelis, bet tieši dzelzceļa pārvads Rīgas centrā. Un sākas arī darbs virs zemes, ka mēs esam tikuši galā ar komunikācijām, viss ir pārbūvēts, tagad ir līmenis plus viens virs ielas. Un tieši tas pats šobrīd notiek arī lidostas posmā, kas arī šobrīd ir visas komunikācijas pārbūvētas, ir daļa no autoceļiem pārbūvēta. Mēs jau redzam, ka uz lidostu braucot, mums jau ir jābrauc pa jauno pusi no jaunā ceļa, kas būs nākotnē. Un arī šobrīd lidostā mēs plānojam jau sākt šo te virzemes darbu posmu, un tieši tāpēc šodien arī šis kapsulas pasākums, ka mēs ar šo te simbolisko soli uzsāksim jau redzamus darbus tieši jau estakāžu pašu stacijas sēkas pamatu būvniecībā. Par lidostu pēc mirklīša vēl pakavēsimies tāpat Rīgas centrā. Nesen tika ziņots, runājot par Lāčplēša ielas darbiem, ka kādi tehniski sarežģījumi ir konstatēti, kuru dēļ nolēmts būvdarbus iekonservēt līdz pavasarim. Vai varat paskaidrot mazliet detalizētāk, cik nopietni ir tie sarežģījumi? Nu, tas ir droši vien saistīts ar sezonalitāti, un tāpēc mēs šobrīd varēsim mierīgi turpināt, tad, kad arī atsāksies jau pavasara būvdarbu sezona, jo ir darbi, kurus var turpināt ziemā, kur neietekmē sasalums un tamlīdzīgas lietas, īpaši, kas ir saistīts ar pāļu darbiem zem sasaluma joslas, tāpēc tādā veidā. Kas mainīsies varbūt tuvākajā laikā pavasarī? Kas ir tās būtiskākās vietas, kur notiks nākamie projekta posmi attīstībā un kā tas izmainīs varbūt sastrēguma situāciju Rīgas centrā? Rīgas centrā būtiskām izmaiņām nevajadzētu būt. Līdz šim mēs cenšamies nevienu ielu pilnībā neslēgt, ja arī pilnībā slēdzam, tad tikai nakts laikā līdzīgi, kā tas bija ar Lāčplēša ielas posmu. Un tad varētu būt tikai kaut kādas daļējas neērtības. Līdzīga arī lidostas posmā turpināsies būvdarbi vēl vairāk, vēl redzamāk. Un pat svarīgākais nākamā gada būvdarbu sezonā, kas sāksies darbi arī ārpus Rīgas. Tas nozīmē, ka virzienā uz Lietuvu šajā iecevas posmā mēs paredzam uzsākt jau pirmos būvdarbus arī uz ārpus Rīgas, lai izveidotu pirmkārt šo te būvdarbu atbalsta zonu, kas ir vieta, kur ir materiāli, kur ir tehnika. Un tad no šīs vietas jau varētu turpināt būvdarbus uz augšu, uz leju, lai jau savienotu lidostu ar Lietuvas robežu un vēl pēc gadiem sāktu satiksmi. Ja, nu, būvdarbi ir tā redzamākā izpausme, protams, Rail Baltica tapšanas procesam, bet oktobrī Saeima atbalstīja likuma izmaiņas, kas izņēmuma gadījumos ļauj izslēgt no sarakstu kultūras pieminekļus, arī nocirst aizsargājumus kokus, nu, ja nav citu alternatīvu, kā turpināt būvēt Rail Baltica. Cik būtiski šie likuma grozījumi ir, lai īstenotu projektu? Un tie ir grozījumi, kas mums palīdz kustēties ātrāk, sākt īpaši šos darbus gan Rīgas posmā, kur ir atsevišķi tilti ar kultūrvēsturisku varbūt nozīmi, un arī par pieminētajiem kokiem, ka mums būs iespēja vieglāk saskaņot. Un vieglāk... Ir aplēsts, cik bieži šīs likuma izmaiņas varētu arī nākties īstenot dzīvē? Pārāk bieži nē, jo ir sagatavots labs mājasdarbs pirms gadiem, tad, kad mēs veicām ietekmes vidu novērtējumu, un patiešām gan šie kultūras pieminekļi, gan koki, gan citas svarīgas vietas, ieskaitot iedzīvotāju mājokļus, ir maksimāli izveidots tas koridors tāds, lai tā ietekme būtu patiešām minimāla.
Vingri kungs, jūs minējāt, ka būvdarbi tātad iet iestrauju uz priekšu. Energoresursu cenas un inflācijas lielais kāpums, kā tas ir ietekmējis būvdarbus, vai jūs izjūtat un vai kopējās projekta izmaksas šī dēļ varētu palielināties? Bez šaubām, jo šīs izmaiņas sākās jau pirms diviem gadiem, kad bija šie te pandēmijas apstākļi. Un tad bija viss gan materiāla pieejamība, gan darbspēka pieejamība, jo mums ir ļoti startautiskas komandas, mums ir atsevišķos posmos strādā vairāk kā 20 dažādu valstu pārstāvi. Un tas viss ietekmē arī izmaksas. Un tagad vēl netika pilnvērtīgi novērtēta šī pandēmijas ietekme, kad jau gandrīz gadu mēs esam šajos šausmīgajos kara apstākļos, kad atkal ir tieši tas pats, ka gan materiāla pieejamība, gan cenas, un tās cenas ļoti svārstās. Un ir brīži, kad ir svarīgi tieši pieejamība materiāla, teiksim, tur metāls, šķembas un tādas lietas, un tad ir brīži, kad jau var sākt rēķināt cenas. Tāda vispārējā aplēse ir grūti šobrīd nosakāma, jo nepārtraukti notiek pārrēķināšana un arī katra būnieka rēķina indeksēšana. Tā proporcionāli. Šobrīd grūti arī pateikt proporciju, tāpēc, ka ir arī svarīgi apzināties, ka no projekta sākuma ir arī izmaiņas, saturiskas izmaiņas projekta tā kā, funkcionalitātē. Piemēram, tajā pašā lidostas posmā mums ir pievienota bagāžas nodošanas opcija, kas ir šī air to rail gan lidostā, gan centrālajā stacijā, gan platforma paaugstināšana atbilstoši standartam, kas ir Eiropā, ir gan reģionālās pieturvietas ir nākušas klāt, un tā mēs varētu saukt ļoti daudz saturisku uzlabojumu, kas arī izmainījušas ir cenu. Līdz ar to tas noteikti kopējais cenas pieaugums noteikti pārsniegs to inflācijas apjomu, par kuru mēs vispār šobrīd runājam, kas ir vairāk nekā 20%. Tātad būs izmaksas lielākas nekā 20% lielākas nekā ir aktuālā inflācija. Vai pirmās līnijas varēs sākt darbu 2027. Gadā, kā vakar Rail Baltica industrijas dienā izteicās vēl amatā esošais satiksmes ministrs Tālis Linkaits? Jā, tāds ir plāns un tā ir prioritāte Lietuvas savienojums satiksme ar Lietuvu. Un tā patiešām ir mūsu prioritāte šobrīd, un tieši tāpēc arī nākamais būvdarbu posms tāds ļoti vērienīgais un intensīvais notiks tieši virzienā uz Lietuvu, lai 27. Gadā būtu iespējama šī satiksme. Un, protams, tie nav tikai būvdarbi, kas radīs iespēju nodrošināt satiksmi, tie ir arī infrastruktūras pārvaldības jautājumi, operacionālie jautājumi, pārvadātāju piesaistes jautājumi un citas līdzīgi jautājumi, kur mēs jau no šīs te projektēšanas un būvdarbiem ieejam jau nākamajā fāzē, proti jau dzelzceļa darbināšanas fāzē. Vingri kungs, vēl ļoti īsi nobeigumā. Šodienas lielais notikums laika kapsula vai pačukstēsiet, kas tajā ir iekšē? Ļoti daudz, kas patiešām dažādi vēstījumi gan no komandām, gan arī dažādām komandām, gan no mūsu uzņēmuma, gan no citām komandām.